Kad laukā Putina un ir sals, nekas nesild vairāk par jaukām vasaras atmiņām, kad spīd saulīte un Putiņa čivina. Un vasara kā reiz ir tas laiks, kad tap arī lielākā daļa mūsu īpašo cilvēku un koku likteņstāstu. Šoreiz kopā ar dabas pētnieku Gunti Eniņu un mūsu korespondentu Ralfu Šēniņu dosimies uz Trikātu pie kādas varenas kļavas. Šodien esam ieradušies Trikātā, kur aug Baltijā resnākā kļava. Tā bijusi Eberharta dzimtas vēstures līkloča lieciniece. 20. Gadsimta sākumā Rūtiņu kļava pieredzējuši cara laikus. Toreiz šeit atradās pagasta nabagmāja, bet oficiāli par diškoku tā dzīta apmēram 50 gadus vēlāk, jau tā saucamajā kolhoza laikā. Mans krustēls sāka skatīt to. Viņš saka, tā kļava tā ir ļoti liela, un tad viņš aizbrauc, tad bija vēl kolhoza laiks, lai nāk un izmēra to koku, vai tas ir tiešām, vai tas nav diškoks. Nu, un tā viņš aizbrauc tur, un tie atbrauc no pārvaldes, izmērīja un atklāja, ka viņš ir tieši kā diškoks. Un tā jau sāka apkopt viņu. Latvieši pie savām mājām kļavas izsien stādījuši lielo lapu dēļ. Karstās dienās koku vainags sniedz pavēnu, bet kļavas lapas saimniece izmantoja cepot maizi. Rūtiņu kļavu gadu gaitā nav apstājusies augšanā, un to veicina arī māzeri, jeb izauguma, kas veidojas uz vecu koku stumbriem. Paskatāties, kāds šinīpus ir, te iet dziļumā, apskatāties, kāds agrāk, tak šitāds nebija, paskatāties, nebija, jūs tā kā atceraties. Es esmu vecinieks, ka tāds nebija. Milzīgs ir izveidojies, vai ne? Jā, jā. Nu, un te tāds kā iegrums. Te viss bija agrāk gluts. Tāda nebija, šitāda nu caurumu nebija. Un neviens nav necirktis. Un viņš paliek ar vienu restnāks un parasti jau kļavas rudenī krāsos ļoti krāšņas, sarkanas, dzeltenas, bet rūtiņu kļava parasti tāda rūzgana. Viņa gluži nedužojas ar savām lapām, cik tiešām savu varenumu. Viņai nav pat pēc maniem aprēķiniem 200 gadu. Es ar viņu tikos 1980. Gadā, ja, vēl pirms atmodas. Tad viņas stumbra resnums nebija pat pilni 5 metri. Viņai pieaugusi tagad jau līdz, kā mēs mērījām, 6,40. 30 gadu laikā kļavas apkārtmērs pieaudzis gandrīz par pusotru metru. Rūtiņu kļava pieminēt dažādās publikācijās, un to iecienījuši nevien turisti, bet arī dzīvnieki. Tā jau daudz brauc arī skatīties. Tur redzams, ka tā ir rūtiņu kļava brauc cilvēku un tā ar bērniem un apņem riņķī rokas. Pūce kādreiz arī pūces dikti kliedza dzīvoja un varēja tik dzirdēt, ka sasauc. Un tad tajos dobumos tur tā pīle tur perēja. Lielā gaura, jā. Un tad viņa tiem pīlēniem, viņi dec visi zemē un pīle pa priekšu un visi aiziet uz grāvi. Ar tie pīlēm bija izparēts? Jā, dobumā izparēts. 1930. Gadā Irēnas tēvam kā galdniekam tepat blakus kļavai piešķīra 2 hektārus zemes un ēku, kas kļuva par ģimenes mājām. Šeit Eberhardu ģimene piedzīvojas dažādus laikus, bet grūtāk iesaistās ar ģimenes galvas izvešanu uz Sibīriju. Tikmēr kā viens no saldākajām bērnības atmiņām, Irēnai saglabājušās kļavu sulas tecināšana agros pavasaros, kad klusuši pēdējie sniegi. Sulas tecināja. Manā bērnībā, jā, sulas tecināja un ļoti garšīgas saldas bija. Un protams, papas rūpīgi atkal aizlika tapiņu priekšā. Nu, kļavu sulas jau ilga periods tecēšanai nav, jo nu, viņas jau skābēšanai nedēļ. Kļavas zied agrā pavasarī, pirms paspējušas izplaukt to lapas. Turklāt tās uzzied pašas pirmās, apsteidzot pat ievas. Brīnišķīgi jau tā kļauja pavasarī, ka viņa zied. Visa apkārtne smaržo. Visa apkārtne smaržo brīnišķīgi. Nu tā jau arī vienmēr pie tās kļavas pieskrien un tā ir tā kļauja mums tāda mīļa tomēr.